sezona, laiks super pavasarīgs, silts, bet man tie, kas mašķirē, saka, ka nekas vēl nav, kaut kas prātam izvēl. Tā kā, iesim, ejāsim, bet tieši tad, kad es atdodas, tad esam sīķēt. Tas nebūs. Tāda čerībola. Man liekas, ka šito jābūt ir. Jābūt ir lielai divī. Vieta pasakājums saules vakars. Četriem vakarā. Es jau 4 minūtes vienu velku. Es to tevi uz čerību. Smuka saule. 5 minūtes jau velku. Paskaties, viņa stāv uz traumē. Viņa uznāca augšā kaut metrs pāri noteikti. Jēs! No traumas tev būs. Viņam būs 5. Etiks. Upe, forši, ūdens, lai viņš bišķi kaut kā. Tā kā, priekā.